Sveiki! Es esmu Liene un vēlos padalīties ar tādu vairāku mazu liecību sēriju par kādu dienu, kurā man bija jānodod asins analīzes. Es devos uz laboratoriju un pa ceļam man bija tāda vēlme iegādāties šai medmāsai, kas ņems man asins analīzes ziedus. Un puķu tirdziņā es nopirku tādus 3 gaiši rozā, sarkanu un baltu ziedu un devos uz laboratoriju, kura, diemžēl, bija slēgta. Un bija uzraksts, ka šodien var nodot asins analīzes tikai slimnīcā, nevis šajā poliklīnikā, kurā es biju. Slimnīca atradās pat tālāk no pilsētas centra, un tad es apsvēru domu, ka man tur vajag doties, un es tikko biju atbraukusi no citas pilsētas, un man bija daudz mantu, un es nolēmu doties mājās, nolikt mantas, paņemt riteni un braukt uz šo slimnīcu. Pa ceļam es vēl aprunājos pa telefonu ar savu tēti, kur bija doma, ka viņš man varētu varbūt aizvest ar mašīnu, bet tad es domāju, ir skaists laiks, es aizbraukšu ar riteni. Un es gāju garām vienai citai ārstu praksē, kurā savukārt strādā mana draudzene, un pēkšņi bija tāda doma, ka es gribētu viņu satikt. Un tas būtu tik interesanti, ja mēs pēkšņi tā satiktos. Bet, es, protams, negāju iekšā tajā praksē un gāju savu ceļu. Un pēkšņi es skatos pāri ielai, tieši piebrauc mana draudzene. Un es jau priecīgi, mēs sasveicināmies, un mēs tur sākam bišķiņ parunāties, un es saku, ka man jāiet nodot asinis, un ka man jābrauc uz slimnīcu. Un viņa pēkšņi saka, bet kā? Tu vari atnākt pie mums. Arī mūsu ārstu praksē līdz pusdienas laikam var nodot asins analīzes, un tas ir tieši tāpat kā laboratorijā. Un es šo vispār nezināju, ka tā ir. Un es biju tik pārsteigta un priecīga, un stāvēju vienkārši tādā dievjaušību sajūtas šokā. Un tad mēs devāmies, un es eju, un man rokās ir tie ziedi, un es saprotu, ka es esmu nopirkusi ziedus savai draudzenei. Un es biju tik ļoti priecīga un pateicīga par visu to virknējumu, kā tās lietas tajā dienā notika. Un turklāt tie ziedi bija ļoti, ļoti saskaņoti ar viņas tās dienas apģērbu. Un es biju tiešām tik ļoti pacilāta un pateicīga par šādu virknējumu, kurš ļoti stipru tādu samīļošanas devu iedeva no kunga caur tādām ikdienišķām darbībām. Visspēcīgais, trīsvienīgais Dievs, Kungs Jēzu Kristu, Kungs Svētais Gars. Paldies Tev par šo jauno rītu, paldies Tev par šo jauno iespēju pamosties un sadzirdēt un sajust Tavu tūmu un sajust jaunu dienu gaišumu, putnu dziesmas. Mēs pateicamies Tev, mīļais debes Tēti, par visām svētībām, kuras Tu mums dāvā. Paldies Tev, ka mēs dzirdam, ka mēs redzam. Paldies Tev, ka mēs redzam ar garā acīm, ka mēs dzirdam ar savu sirds balsi. Paldies Tev, ka Tu mūs esi izraudzījis. Paldies Tev par visu. Paldies Tev par šo liecību. Paldies Tev, ka Tu mūs mīli. Un paldies Tev, ka mēs varam iepriecināt viens otru. Mēs ļoti novērtējam cilvēkus, kuri mums ir blakus, par viņu iedrošinājumu, par stiprinājumu mūsu dzīvē. Paldies Tev par šiem cilvēkiem, kurus Tu mums esi nolicis blakus. Un mēs lūdzamies, lai arī mēs esam par svētību citiem, par iepriecinājumu. Mēs pateicamies Tev par siltumu, par mājām, par mieru šeit virs zemes. Mēs pateicamies par mieru Latvijā un lūdzamies par mieru visā pasaulē. Mums nav tik daudz saprašanas un gribas, lai izlūgtos visu to, kas mums ikdienā ir vajadzīgs, bet Tu mums to vienkārši tāpat dod. Mēs pateicamies, ka Tu modini mūsu sirdis, ka mēs esam Tev pateicīgi, ka mēs varam būt priecīgi un ka Tu viskaistākajos ziedos mūs iepriecina un sakārto mūsu dienu tā, ka mēs atskatoties varam ieraudzīt, vai arī dažreiz Tu uzreiz mums to parādi, un mūsu acis ir tik atvērts, ka mēs uzreiz saskatām tos brīnumus, tās dievjaušības, tās situācijas, kuras Tu pieļauj, ka tā notiek tā, kā tas notiek, jo tas ir par svētību
kādam citam iespējams, un varbūt arī mums pašiem, un ka mēs bez kurnēšanas par visām lietām pateicamies Tev. Slava Tev, gods un pateicība par to mieru, par mīlestību un pateicību, kuru Tu ielicis mūsos, un tos vārdus, kurus Tu esi teicis, priecājieties. Priecājieties ik brīdi, ka mēs tos spētu saprast, ka mēs tos spētu sajust un piedzīvot pa īstam, ka tie mums nebūtu tikai vienkārši skaņa, bet tas būtu no sirds dziļumiem ar lielu pateicību. Svētī mūs šajā dienā, svētī mūsu mīļos, lūdzu pasargā mūs no visa, kas ļauns, un mēs lūdzamies Tavu apsardzību mūsu bērniem, mūsu mazbērniem, mums pašiem un visiem mūsu mīļajiem un visai Kristus mīļotajai tautai. Esi žēlīgs un sūti savus eņģeļus visos mūsu ceļos un palīdzi tajās vietās, kur ir nelaimes un kur ir karš un posts. Mēs lūdzamies, lai cilvēki pieķers Tev, uzticas Tev un iemīl Tevi vairāk par visu, un ka Tu esi vienīgā viņa cerība, un ka Tu paglāb un ka pasargā, ka palīdz tuvoties Tev. Un viss, kas no ļaunā ir nodomāts, ka tas atgriežas atpakaļ uz turien, no kurienes tas ir nācis. Pa vienu ceļu tas ir nācis, un pa 7 tas, lai bēg. Un tas jau bēg, jo Tu esi Kungs tiem, kas uz Tevi tic un paļaujas. Mēs Tev pateicamies par to. Svētī mūs un pasargā šajā dienā. Jēzus Kristus vārdā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Lai mūsu svētī un pasargā visvarenais Dievs Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Aicinu piedalīties audio liecību projektā Mīlestības ceļš liecībās arī tevi. Ieraksti balss ziņā savu stāstu, kā Dievs sevi ir tev atklājis, ko Viņš ir darījis un kā Jēzus ir tev palīdzējis, uzmundrinot, samīļojot, dziedinot, stiprinot. Esi daļa no dzīvā evaņģēlija pasaulē un ieraksti savu audio liecību telefonā, izmantojot balss ieraksta aplikāciju un nosūti to uz e-pastu liecības@gertrude.lv.